Labdien, visiem! Prieks redzēt jūs tik kuplā skaitā. Es varbūt sākušu ar to, ka es atbildēšu tādiem informatīviem jautājumiem un informatīvām atbildēm. Tu droši vien, ko jūs arī iesūtījāt. Un tālāk, ja es uzdošu jautājumu gan Kārlim, gan Mārai, un mēs varētu vispār parunāties par to, kas tad ir beigās režija un aktiermeistrība. Un jāsaka, arī es esmu Māris Ķemels students, ja, ne tikai Kārlis. Tā kā Māri Ķemeli arī noteikti ļoti daudz jums pastāstīs. Jo nu, vislielākā pieredze, protams, ir Mārai Ķemelei. Mēs varēsim pastāstīt ar Kārli atkal, kāda mums bija pieredze un attiecīgi, kā mēs redzam un kā mēs varētu satikties ar jums iestāja eksāmenos un kad viņi notiks. Pirmais jautājums, vai zināms, ka uzņemšana tiešām notiks, es varu pilnīgi 100% apgalvot, ja viņa notiks. Uzņemšana notiks jūlijā. Lūdzu, sekojiet līdz informācijai Latvijas Kultūras akadēmijas mājaslapā, kur ir pie uzņemšanas 2021. Tur arī visa tālāka informācija par iestādi pārbaudījumiem ir, tāpēc es sīki nekavēšu laiku. Jāsaka, tur arī ir informācija, kas ir jāiesniedz un kā ir jāsagatavojas, par to mēs mazliet arī sīkāk parunāsim. Uz jautājumu, vai uzņemšana būs arī 2022. Gadā, jāsaka, nē, uzņemšana notiks 2021. Gadā, tas ir šogad, un pēc diviem gadiem, tas nozīmē, ka nākamā uzņemšana būs 2023. Gadā. Uzņemšana mums notiks periodiski ik pēc diviem gadiem. Vai būs iespēja iestāja eksāmenus kārtot uz abiem kursiem vienlaicīgi? Tāds arī jautājums parādījās. Jā, var stāties uz abiem, pieteikumu uzrakstīt, gan uz režijas, gan uz aktiermeistarības. Un pārbaudīt savu spēku, jo ir bijuši tādi gadījumi, un ļoti daudz, kad nevar īsti vēl izvēlēties un mēģina stāties gan uz režiju, gan uz aktiermeistarību. Un tad beigās vai nu tiek vai uz vienu, vai uz otru, vai netiek nevienā, bet mēs izskatām šādu te iespēju un iestājam arī notiks paralēli, un to arī, tam arī sakojat līdzi. Viņi notiks at jūlijā, precīzi vēl datums iestāja eksāmenu apstiprināts pilnībā nav, jo pie esošās situācijas, jūs saprotiet, visu laiku viss mūsu valstī mainās, un līdz ar to mēs arī mēģinām būt elastīgi, bet jūlijs varētu būt tiešām tas, tad ļoti uzmanīgi sakojat, nenokavējiet reģistrēšanos. Vai akadēmija šogad turpinās iecerēto sadarbību ar Mihāla Čehova Krievu drāmas teātri? Atbildi jā. Ne tikai ar Mihāla Čehova Krievas drāmas teātri, bet arī ar Latvijas Nacionālo teātri. Tātad sadarbība notiks ar diviem teātriem. Tas, es negribētu teikt, ka tas tātad var tātad stāties arī tie, kuriem ir tuvāk krievvalodīgie, gan arī latvieši, stāties visi. Nebaidaties, sadarbība ar teātriem norisināsies tādā veidā, ka viņi būs tie, kas mums palīdzēs, pieskatīs mācību procesu, un būs iesaistīti arī cilvēki no šiem teātriem, kas konsultēs arī mācību procesā, un mēs no, jā, tātad, kopā veidojam šo te sadarbību akadēmiju ar šiem diviem teātriem. Tātad vēlreiz tātad saka ar Čehova-Krievu drāmas teātri, būs sadarbība un ar Latvijas Nacionālo teātri. Cik budžeta vietas būs abās programmās? Jautājums arī tāds bija vietas pašlaik nav apstiprināta cik režisoru, cik aktieru, bet kopumā ir paredzētas kopā gan režijas, gan aktiermeistarības programmā 20 budžeta vietas. Tātad budžeta vietas ir, tātad varas un arī par arī maksas vietas maksa. Gada maksa vēl arī nav pagaidām akadēmijai apstiprināta, kāda tā būs, bet arī sekojiet tur pātās klikšķinot studijas, gribu studēt, tur arī pēc laika parādīsies arī kāda būs šī gada maksa. Vai tiek piedāvās Erasmus iespējas? Protams, ļoti daudz un dažāds, un gan aktieri mūsu režisori ir braukuši gan Somijā studēt, Polijā, Itālijā, Čehijā, varbūt es vēl kādu piemirs valsti, bet tādā ziņā šīs iespējas Erasmus programmai ir. Nu, un tālāk es tādu informatīvus jautājumus esmu atbildējis, bet tagad tālāk es ļoti daudz uzdot jautājumu, un varbūt šeit varbūt Mārai un Kārlim būs jautājums ļoti daudz uzdot. Ko man darīt?
Es gribu nodarboties ar teātri, bet es nevaru saprast, vai man stāties režijā vai aktieru meistarībā. Šādi jautājumi ļoti daudziem ir. Kā mēs varam viņiem palīdzēt? Mārai varbūt ir atbilde vai Kārlim? Pirmkārt, mēs vēlamies šo apmācības kursu veidot tā, ka pirmo gadu jūs mācīsieties visi kopā, gan aktieri, gan režisori. Un arī tie, kas iestāsies režisoros, izies pilnu aktieru apmācības kursu pirmajā gadā. Kas nozīmē, ka jūs arī dejosiet, jūs arī paugosieties, jūs arī cīnīsieties un kustēsieties un dziedāsiet. Un jūs netiksiet šķirūti. Režija ir tik īpatnē profesija, ka arī nobeidzot akadēmiju, mācoties 4 gadus, nebūtu nav skaidrs, vai šis students kļūs par nu, labu rīcības spēju režisoru. Jo profesija ir ļoti grūta. Paģēr no cilvēka ārkārtīgi daudz, nekam citam laika neatliek. Un lielākoties īpaši nu, jaunieši pēc skolas viņam uz nesaprot, kas tā ir par profesiju, cik tur daudz ir jāiegūt. Un viņiem tas priekšstats par šo profesiju ir ļoti ideālistisks un nu, vienkāršs. Bet tas pats attiecas arī uz aktieriem. Es tomēr gribu piebilst, ka ļoti daudz īpaši meitenes domā, ka kļūt par aktrisi, tas nozīmē, ka tad es būšu televīzorā un no vecumām varēs paskatīties, cik es tur smuki izskatos un smuki runāju. Aktieru profesija prasa ļoti lielu fizisku un garīgu spēku, emocionālo izturību un ja jūs esat mīsās vājš un garīgi švaks, tad labāk nevajag šo profesiju iet. Aktieru profesija prasa ļoti stiprs cilvēks, un režijas profesija vēl pie tā viss klāt arī gudrus, labvēlīgus, aizrautīgus, enerģiskus un tā tālāk. Tās ir grūtas profesijas, bet ļoti skaistas profesijas. Un tomēr es vienmēr cenšos atrunāt jauniešus stāties šajā fakultātē, jo tas darbs ir nesalīdzināmi grūtāks un pilnīgi citādāks nekā jums šķiet no malas. Un tad līdz ar to pirmo gadu mācoties, es domāju, ka mēs atradīsim iespēju, ja kāds, kurš būs iestājies režisoros, bet izrādīsies, ka viņš parāda ļoti spilgts aktieru dotības un to vēlēsies, mēs varēsim mainīt šo nodaļu. Tas nav granītā iekalts un tas nenozīmē, ka viss atlikušo mūžu tad nu būs tagad tā. Nē, dzīve ir plūstoša, kustīga un Kultūras akadēmija ir mācība iestāde, kura reāli reaģē uz situāciju un konkrēti reaģē uz katru no tiem, kurš mācās. Un dod iespēju veikt izmaiņas, ja tās ir nepieciešamas. Paldies, Māra. Nu, Kārlis ir gan aktieris, gan režisors. Kārli, man liekas, tev arī ir ko teikt, jo es atkal tikai režisors, un tu jau var padalīties ar savām sajūtām, vai šīs atšķirības tu jūti, un kā bija studija laikā tev, jā. Nu, domāju, nekas stipri neatšķirsies. Jā, es domāju, ka Māri jau visu pateica, es vienkārši varu papildināt ar to faktu, jā, ka es pabeidzu kā režisors, bet pirmos gadus tikai spēlēju, un tad sāku kaut ko darīt režijā. Un tagad mazāk spēlēju, vairāk domāju par režiju, bet arī vēl tādā nākotnes formā. Ja tā, ka es pilnīgi piekrītu Mārai, un tai domāju, ka jūs ejat uz režiju, tad jums jāskatās tā stipri tālāk. Ja? Tas nav tā. Šodien
4 gadus pamācīšos, rīt būšu režisors. Tā tas nenotiek. Un, tur daudz jāmācās, un 4 gados var iedot pamatus, var iemācīties pamatus, bet režiju pēc tam mācās. Režiju mācās, veidojot, protams, veidojot izrādes, skatoties, izglītojoties, reaģējot uz pasauli un tā tālāk. Bet tiesa arī tajā, ka šīs te robežas starp režiju un aktieru meistarību mūsdienu teātrī ir tādas plūstošas, ja, ko jau ko mēs varam redzēt, ka dažos teātros režisori pārkvalificējas, ja, par aktieri pārkvalificējas par režisoriem, un kāds režisors kādreiz spēlē, tā ka tās robežas nav, ja, viņas nav novilktas, pilnīgi stingras un nepārkāpjamas. Tāpēc es teiktu, ka tajā sākumā, kad jūs nākat, nu vienkārši saprotiet šobrīd, kur tad jūs gribat. Jūs gribētu būt, jūs gribētu veidot savu vīziju, vai jūs gribētu būt tur uz skatuves tajā prožektora gaismā un spēlēt kādu vīziju, ja? Kura ir jūsu šī brīža prioritāte? Mm-hmm. Paldies, bet te arī jautājums ir, bet kādas tad ir atšķirības? Ja? Kopīgs ir tiešām ļoti daudz, jau ko Māra minēja pirmā kursā, tiešām mācās režisori to pašu gan risku aktieri, bet kas ir tas režisoriem tad īpaši, kas varbūt nav atkal aktieru programmā, ja, ja piemēram, kāds interesēs vairāk par režijas programmu, kas ir papildus režisoriem, jāzina, jāmācās? Nu, klāt nāk, protams, tas, ka jāveido kultūras lāns, jāveido sajēga par kompozīciju, kur visam pamatā visos, visās nozarēs ieskaitot mūziku un vizuālo mākslu un dramaturģiju, un īpaši dramaturģiju. Un, protams, galvenā atšķirība ir tā, ko Kārlis arī teica, ja cilvēkā ir vēlēšanās pašam veidot šo dīvaino pasauli, kas ir izrāde, tad tas varētu nozīmēt, ka ir interesantāk iet uz režisoriem. Un režisoriem nāk klāt papildus slodzi jau pirmajā kursā, jo viņiem paralēli mācībām būs arī jāveido jau pirmie uzdevumi kopā ar saviem kursbiedriem. Līdz ar to jābūt līderiem, jābūt spējīgiem, piesaistīt cilvēkus un izraisīt vēlēšanos ar viņiem darboties kopā. Jo režisors, lai cik viņš tur nebūtu gudrs vai kruts, mēdz būt tādas cilvēciskās īpašības, ka neviens ar viņiem nevēlas sadarboties un tas no režisoram galīgi nedara. Un, protams, ka šīs tāds līderi īpašības režisoram ir svarīgs. Ja jūs sevī to jūtat, un jūs jūtat, ka pārējie labprāt piesaistās jūs piedāvātajās norisēs pasākumos, tad tas nozīmē, ka jums piemīt šīs spējas aizraut cits cilvēks. Ja jūs sevī nejūtat šādas spējas, tad protams, režisoram būt ir grūtāk. Varbūt, ka pat tad nevajag. Jā, paldies, Māri. Čatā parādījās ar jautājums. Vēlos jautāt, vai mācības reāli iespējams apvienot ar darbu. Nu, es uzreiz arī atbildēšu. No savas pieredzes, tā ir laikam, ir ļoti grūti un gandrīz vai neiespējami. Protams, jo jārēķinās, ka ir ne tikai nodarbības, kas notiek lekcijas, nodarbības, bet arī notiek vēl individuālie darbi, kurus jāveic. Un lielākoties tas arī bieži vien paņem ilgu laiku. Un tā ir tiešām nu, diena. Un es iestājoties akadēmijā ļoti labi atceros, es paralēli arī strādāju un darbojos mācību iestādē, strādāju ar bērniem, bet vienā brīdī es sapratu, es nespēju apvienot, un man ir jāizšķirās, saprot, ja es vēlos studēt,
es maksimāli atdodu savu enerģiju studijām. Bet, ja ir finansiāls problēmas, tad bieži vien var interesēties par stipendijām, kuras arī akadēmija var pretendēt uz stipendijām. Ir arī vai uz kredītiem, bet, protams, ir jāmeklē kāds finansiāls nodrošinājums. Ļoti labi, ja ir viņš vēl kāds papildus, bet jāsaka, uzreiz es varu skaidri pateikt, apvienot ar darbu ir neiespējami. Varbūt Kārlis var man papildināt, ja, jo, bet... Jā, es papildināšu, es atbildēšu īsāk, kā Elmārs, tāpēc tas nav iespējams. Diemžēl tas ir iespējams, tāpēc, ka lekciju saraksts būs pagarš jau pats par sevi, bet ieskaitot jūsu individuālos uzdevumus, nu tas grafiks, kad es mācījos, bija tāds, ka pirmos divus mēnešus mācību gadā, kas ir septembris, oktobris, 5 dienas nedēļā no 10 līdz 8 vai 10, un otros divus mēnešus 6 dienas nedēļā no 10 līdz 10, un kad tojās eksāmens, tad arī svētdienas. Ja? Tā kā principā tas grafiks ir nu, tāds maigi sakot izaicinošs, un ne tikai darbam nepietika vietas, bet nepietika vietas arī privātās dzīves attiecībām un visādām citām lietām, tas viss tika pastumts malā, tam vienkārši nebija laika, jo slodze tiešām ļoti liela. Nu, jūs arī saprotiet, mēs jūs negribam nobiedēt, bet mēs tiešām runājam, ar jums runājam godīgi un sakam tiešām, kā ir. Un tāpēc paldies, Kārli, par tavu tiešumu, jo tiešām tas tā ir. Vēl viens īsts jautājums. Jūs minējāt, ka 22. Gadā uzņemšana nav paredzēta. Sakiet, lūdzu, kā man rīkoties, ja šobrīd mācos 11. Klasē un studijas grasos uzsākt 22. Gadā. Tādā situācija ir bijuši ļoti daudzi nokļuvuši, kad ir jāgaida šis gads, bet tā arī daudzi dara, nav jau jāsteidzas. Es domāju, jūs varat to gadu pavadīt kā savādāk, iestāties citā augstskolā un stāties atkal, noteikti iestāties citur. Ja? Un tad, ja jūs atkal varat pamēģināt iestāties, lai nav tā, ka jūs gaidat, un ja jūs neiestājaties akadēmijā, tad liekas, tas gads ir tukšs, bet varbūt jūs paralēli jau varat sāk kaut ko citu studēt, un arī Latvijas kultūras akadēmijā, starp citu, ir arī cits interesants programmas, ko jūs varat apstāties. Nu, es nezinu, varbūt, jā. Diemžēl mēs nekā šeit nevaram palīdzēt, te ir vai nu jāgaida tas uzņemšanas gads. Nākamais, Māra gribēja man papildināt, kaut ko tu vēlējies teikt. Nē, es noteikti gribu pievērst jūs uzmanību arī pārējām kultūras akadēmijas programām, jo ja jūs beigsiet 12. Klasi un gads ir jāgaida, jūs varat pilnveidoties jebkurā no šīm ļoti interesantas programmas. Un tas pat varbūt zināmā mērā dot kaut kādu priekšrocību. Un bez tam nebaidieties, jo manā pieredzē ir meitenes, tieši meitenes vairāk, kuras ir stājušās pat 3 reizes un iekļūšas un tagad strādā prinšķīgi kā aktrises un kā... Un tas nav nekas šausmīgs. Nav tā, ka es beidzu skolu, man tūlīt pat ir jāiestājas. Nē. Ja jūsu radošais potenciāls ir liels, viņš jums neliks mieri, jūs tik un tā atradīsiet to veidu, kā piekļūt šai pasaulē, kas ir teātris. Mm. Varbūt mēs varam atpāriet uz tālāk, uz nākamo tēmu ir iestāja eksāmenu. Ļoti daudziem tas interesē un uztrauc un prasa, kā sagatavoties, ko man darīt, ja, kur man iet. Te arī mēs centīsimies atbildēt, bet pirmkārt, ko es no savas puses varu teikt, pirmais uzdevums jums vienkārši uzmanīgi sakot informācijai mājaslapā. Otrs, nenokavēt vienkārši reģistrēšanos. Tas ir pirmais solis, lai jūs varētu reģistrēties studijām un iestājeksāmeniem. Ne, studijām, bet iestājeksāmeniem reģistrēties. Un nākamais solis, te esiet lūdzu uzmanīgi, viņš atšķirsies salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem. Ir pirmā kārta, un sakarā ar pandēmijas, ar pandēmiju, ar esošo situāciju, mēs esam izvēlējušies pirmo kārtu mazliet izmainīt, un parasti pirmā kārta bija tā, ka visi nāca 100 uz zirgu pastu, un saprotiet, tas nav iespējams, jo nu, tā zirgu pasts ir maziņš, un mēs domājam par drošību. Tāpēc pirmā kārtā
Un tālāk man papildinās Kārlis. Jums ir jāsagatavo paš radīts runas materiāls, kurā jūs vēlaties kaut ko pavēstīt. Ļoti būtisku. Un to, uzmanīgi klausieties, jums ir jānofilmē vienkārši ar savu parasto telefonu. Nebaidieties, nedomājiet, ka tam jābūt ļoti profesionāli, ja, vai kaut ko nedomājiet. Varat arī, protams, mēģināt un darīt to, ja ir tādas iespējas, bet mēs nevērtēsim kvalitāti, video kvalitāti. Mēs vērtēsim to, ko jūs vēlaties pavēstīt. Varbūt precīzāk man Kārlis varētu komentēt. Jā, par video kvalitāti no sākuma vēl piebildīšu vienkārši. Protams, ja mājasaimniecībā ir pieejami vairāki telefoni ar kamerām, nu, protams, ka jūs varat paņemt to, kuram tā kamera ir labāk, jo te Zoom lodziņos jūs redzat, ka nu, kādam labāka tā kamera, kādam netik laba. Protams, ka mēs to nevērtēsim, bet būtu svarīgi jūs tur ieraudzīt. Ja, nu, ja atsūtīs kaut kādu materiālu, ko mēs fiziski jūs nevarēsim ieraudzīt, mēs nevarēsim jūs novērtēt, ja, lai nebūtu tāda rakstura pārpratuma. Bet, kas attiecās uz pašu monologu, jā, ir saņemt vairāk jautājumu, kas tas ir un kas tur jāraksta. Nu, mana atbilde diez vai jūs viss apmienās, jo es jums nevarēšu pateikt, kas tur jāraksta. Bet es, kas tur jārunā, ja, kas tur jāizdomā, kāds rakstīs, kāds runās no galvas, kāds runās no sirds, ja, kā, nu, kurš pie šim uzdevumam, to es nezinu. Bet tas, kas mūs rūp, kā akadēmiju, ir audzināt jaunus māksliniekus, neatkarīgi no tā, vai viņi būs režisori, aktieri, vai nākotnē kāds būs vēl kādā citā mākslas žanrā strādās. Ja. Mēs gribam redzēt jaunus cilvēkus, kuriem rūp kaut kas. Mēs gribam redzēt, kas jums rūp, par ko jūs domājat, kas ir tās, kas ir aiz jūsu ārējā tā, ja, tā tēla, ko jūs esat uzbūvējis ja, ar savu frizūru, ar savam drēbēm, bet kas tur iekšā notiek, kas, par ko jūs domājat, kas jūs satrauc, kas jūs sāpina, kas jūs kaitina un Nu, tāda būtu mana iesākuma atbilde, un paturpinot, es varētu lietot to, ko Māra Ķimele mums savulaik teica, ja, ka režisoram jātais izrāde tad, kad viņš nevar to izrādi netaisīt. Un jums būtu jārunā par to savā monologā, par ko jūs nevarat klusēt. Tieši tāpat pārfrāzējot kaut kas, kas jums rūp, ja, ko ir jāpasaka. Jums personīgi, nevis mums komisijai. Es domāju, ka jūs mēģināsiet trāpīt pa komisiju, mēs jūs ātri atšifrēsim, tas nestrādās. Jums jābūt godīgiem, ja? Esiet godīgi, tas ir mans vēlējums jums. Labi, paldies, un tālāk par režisoriem. Režisoriem ir jāiesniedz eksplikāciju, un parasti tas vārds ir nesaprotams nevienam eksplikāciju, un kas tas ir, un kas tur ir jāraksta, un tā ir pirmā kārta atkal režisoriem, lai viņi varētu tālāk būt izskatīti, un lai varētu tikt uz otro kārtu. Protams, turklāt nāk arī motivācijas vēstule un CV pievērsiet tam uzmanību, jo tas arī ļoti svarīgi, ko jūs darat, aprakstiet un motivācijā, aprakstiet, kāpēc tieši jūs vēlaties, un kāda bija jūs iepriekšējā pieredze. Visus motivācijas vēstulē rakstiet visu, ka jā, savu motivāciju, kāpēc jūs tik ļoti gribat studēt. Bet eksplikācija, Māra, es pajautāšu tev, kas ir šis briesmīgais vārds? Vajadzētu saprotami uzrakstīt, attēlot, uzzīmēt, nofotografēt, nofilmēt savu priekšstatu par veidojamo izrādi. Tātad mūsu noteikumos ir tas, ka eksplikācija jāraksta, tā ir lugas eksplikācija, ka mēs tomēr pastāvam uz to, ka jāņem ir jau gatava dramaturgija, nevis kāds stāsts vai paši izdomāta sižets. Un tad jūs šo lugu apskatiet no sākuma mazliet teorētiski, kas jūsu prāti tur ir pateikts no autora puses. Un tālāk jūs pievienojat to, kā jūs to iedomājaties, kā to varētu iestudēt, kā tas varētu izskatīties, izklausīties un aprakstat šo savu priekšstatu par nākošo izrādi. Jo tā ir tāda ļoti interesanta un īpatnēja spēja, jau domās izveidot izrādi, jau domās iemiesot kaut ko vēl nēsoši. Un to vajag ļoti īsi
tam nav jābūt nekam garam. Bet galvenais, lai cilvēks, kurš to lasa, kurš jūs nepazīst, izlasot to, viņš saprot, kāda tā izrāde varētu būt. Viņam rodas priekšstats par to. Tur nevajag nekādas pārgudrības rakstīt, nekādā gadījumā. Lai mēs, cilvēki, kas izlasam jūsu darbiņu, saprotam, lūk, redz, kā tas būs. Jā, paldies. Vēl viens jautājums. Pienāca, sakiet lūdzu, vai otrajā radošajā kārtā mācāmos tekstu no galvas ir jāizvēlas pašam vai to dot tālāk komisija? Atbildi ir jāizvēlas pašam. Otrajā, jūs tiekat otrajā kārtā, jums ir jāizvēlas tātad jāizvēlas divu atšķirīgu žānru un stila literārus darbus latviešu valodā, prozas fragmentu un dzeju. Tas ir rakstīts arī pie radošā konkursa aprakstiem, ko jūs varat mājaslapā izlasīt. Jā, bet noteikti, jā, jums pašiem tas ir jāizvēlas. Un vēl viens, jā, varbūt man Māra var papildināt, ja, nu tad par to, kā sagatavoties, droši vien visiem jautājums, parasti tur ir daudz kļūdus, daudz jautājumu, attiecīgi, ko izvēlas, kāpēc izvēlas, un vai ir atšķirība, vai es izvēlos tādu autoru vai šādu autoru? Es to teikt varu piebilst to, ka meklējiet tādu dzejoli un tādu stāstu, kas jums pašiem ļoti patīk. Nevajag censties, kā jau Kārlis teica, uzminēt, kas varētu patikt komisijai. Nav tāda. Mēs esam ļoti atšķirīgi cilvēki. Vienam patīk tas, otram pavisam kaut kas cits. Jūs nespējat izdabāt visiem. Tas nav iespējams. Un tādēļ vienīgā izeja ir paņemt kaut ko tādu, kas man pašam ļoti patīk. Lasīt dzejoļus laiks ir daudz, lasīt dzejnieks, centieties saprast to dzejoli. Neņemiet to dzejolītu, ko visi klases zina, kas jums ir obligātajā literatūrā. Atrodiet tādus dzejoļus, kas jums tiešām patīk. Un prozu nevajag garu. Tas ir neliels gabaliņš. Jo ne tajā garumā un ilgumā ir jēga. Svarīgi ir paņemt kaut ko tādu, kas ir koncentrēts un kurā jūs varat izpausties. Mēs vēl piebildīšu pie Māras. Mēs nevērtēsim tādu tehniku, kā jūs runājat. Mēs vērtēsim jūs, nevis nepatīk man vārds šis vērtēs, mēs gribam iepazīt jūs. Un ja jūs izvēlaties materiālu, kas jums patīk, ko jau Māra minēja, mēs jau gribam ieraudzīt, kā jūs saprotat to materiālu, kāda ir jūsu izpratne par to materiālu, kā jūs viņu pasniedzat. Nemēģiniet iespringt ja, un domāt, kā ir jāpareizi. Ja. Man liekas, ir svarīgi būt brīvam, atvērtam. Mēs gribam ieraudzīt jūs personu, kāds jūs patiešām esat. Tas ir svarīgi. Un uzreiz nākamais jautājums, kas pēkšņi jautājums ir, vai prozu var pašu rakstītu, Māra? Vai Kārli kā? Nē, nu tajā otrajā kārtā tomēr vajag ņemt autoru. Jo, saprotiet, tas psiholoģiski ir ļoti grūts uzdevums aktierim runāt svešu tekstu. Nevis savu, bet svešu. Cits cilvēks ir uzrakstījis, tas ir gatavs teksts, un es tagad ņemu to un runāju kā savu. Tā ir ļoti īpaša spēja, ne katrs to var. Jo ir cilvēki, kas varbūt ļoti dabīgi var runāties par savām lietām, bet viņš uzējot uz skatuves un runājot pilnīgi svešu tekstu, viņš pamirs un sastings pilnīgi akmenī. Ja? Un tādēļ ir svarīgi, ka tas ir jau uzrakstīts kāda cita mākslinieka autora teksts. Labi. Paldies, vai ekstrēlēties, kura nav tūta latviski? Nu, nebūtu labi. Bet, nu, principā var, bez šaubām. Es, piemēram, nevaru lasīt lūkas angļu valodā, bet toties es varu lasīt krievu valodā. Man liekas, ka Elmārs un Kārlis arī var lasīt krievu valodā. Jūs zināšanai, Elmārs mums patreiz pievienojies no Maskavas. Viņš patreiz Maskavā iestudēja izrādi. Tādēļ, ja ir runa par latviešu vai krievu valodu, tad tajā ziņā neuztraucieties. Jūs arī varat dzejoļus un prozu runāt krievu valodā. Un mēs
esam ārkārtīgi interesēti, lai šis kurs ir apvienots un tiešām savā starpā nu, savienot cilvēku grupa, kuriem nav problēmas ar to, kādā valodā mēs runājam. Mēs runājam latviski, krieviski, nu, mācības angliski nenotiks, bet varbūt arī, ka notiks kāds atbrauks, kāds slavens režisors no Anglijas un runās angliski. Bet eksāmenā jūs varat runāt no latviski un krieviski. Jums nav jāgatavo programmu obligāt latviešu valodā. Jūs varat gatavot to arī krievu. Jautājums, vēl viens ļoti bieži atkārtojušs jautājums, vai ir vecuma ierobežojums šīm studijām? Kārli, Māra. Nu, režisoriem nav, un mums vispār augstskolās nav vecuma ierobežojuma. Mm. Varbūt ļoti vecs un ļoti vecs cilvēks, kurš ir tomēr vēl jauns. Tas ir mans humors, bet režijā noteikti nav vecuma ierobežojuma, bet ir tik un tā jābūt tai dzirkstelē, tas ir izšķirošais jūsu lādiņam, jūsu vēlmē par kaut ko runāt. Aktieriem, nu, teikšu atklāti, nav izdevīgi jau kaut kādā 30 gados stāties aktieros, tātad jūs pabeigsiet, jums jau būs 35, un jūs vienkārši varat nebūt vajadzīgi nevienam teātrim, varat nenoderēt nevienam teātrim, jo teātrī jau pieaugušie aktieri, kā jūs labi zināt, jau ir pilns štats, un aktieri, visi pieaugušie aktieri jau ir katrs savā teātrī, un tur diez vai kāds vēl gribēs kaut ko pievienot. Bet jaunieši vienmēr ir vajadzīgi, un tad, kad jūs beidzat skolu, akadēmiju, un jums ir 23 gadi, tad šis vecums ir ļoti pieprasīts teatrī, jo daudzās lugās ir ārkārtīgi daudz jauniešu lomas, un jauna aktieri ir vienmēr pieprasīti un vajadzīgi. Paldies. Vēl jautājums, vai var pieteikties jau 11. Klasē aktieru studijām. Man uzreiz ir jāatbild, diemžēl nevar, jo iestājoties augstskolā tiek prasīts vidusskolas atestāts, arī centralizētā eksāmeni. Ja, tātad līdz ar to 11. Klasē nu, ir, diemžēl nevar. Jāsaka, kā ir būs, nu, jāpagaida. Centralizēto eksāmenu atzīme ir viena no iestāja eksāmenu atzīmēm, tā kā viņai ir jābūt. Un tomēr cenšties, lai viņa ir laba. Jā, es tikai vēl gribēju piebilst par to, ka no kurienes tad ir šis stress par to iestāšanos tagad, jo kādreiz šīs periods tiešām mainījās. Bet nu pat mēs runājam akadēmijā, ka tas būs regulārs ik pa diviem gadiem, un tādā gadījumā šim te satraukumam vairs nav pamata, jo šī te iestāšanās notiks regulāri, ja, un tad vienu gadu pagaidīt, tāpēc, ka pabeidzi, tajā brīdī bija 11. Nu tas, es domāju, tas nav nekas traks, mēs nerunājam par 10 gadiem, ja, mēs runājam par vienu gadu, kur var tikmēr tiešām papildināties, izglītoties un pilnveidoties. Paldies. Tālāk skatos jautājumu virkni. Vai pandēmijas apstākļi nevar būtiski ietekmēt šo apakšprogrammu studiju uzsākšanu? Kā tas pierādījās pagājušā gadā? Jāsaka, iepriekšējais gads, kāpēc mēs izvēlējāmies es pamatošu neuzņemt aktieru kursu, tas bija saistīts ar to, ka pašlaik mums zirgu pastā studē un tūlītās beigs režisori, tāpat arī aktieri un arī laikmatīgās dejas dejotāji. Un tā slodze un pie esošās situācijas, kad viņi netiek strādāt klātienē, mēs sapratām, mēs nevaram uzņemties vēl vienu slogu un atbildēt par pilnīgi jaunu kursu, kur šajās krīzes situācijā mums bija jāpalīdz ļoti
tiem un tajā mums jāpalīdz labajiem, kuriem iestādes pašreiz ir ciet. Nodarbības notiek pašlaik tikai vai nu individuāli, viens pret vienu, bet jūs saprotiet teātri un dejotājiem, ko tas nozīmē. Tāpēc jautājums, kāds varētu izmainīt, protams, mums būs jābūt, mēs būsim elastīgi un mēs domāsim, kā mēs uzsāksim šo mācību gadu un cerēsim uz to labāko un es neko apsolīt nevaru, bet es vienīgais, ko varu apsolīt, ka mēs uzņemšanu taisam un tālāk mēs jau skatīsimies, kā mēs strādāsim. Vai mums varēsim pa mazām grupām strādāt vai individuāli vai iespējams, mēs tagad negribam paredzēt, mēs vienkārši gribam strādāt un uzņem pilnīgi jauns, un visi iepriekšējie kursi beigs, un mēs uzņemsim pilnīgi jaunus režisors, jaunus aktierus un arī jaunus laikmatīgos dejotājus. Tā kā jūs būsiet pilnīgi jauna paudze atkal, kas ienāks un turpinās un attīstīs skatuves mākslu kopumā. Tāpēc... Kopumā jāsaka, cerēsim uz to labāko, lai pandēmija beidzas, un mēs varētu jau uzsākt studijas klātienē. Jā, es tikai vēl piebildīšu mazliet, ka, protams, ka šī situācija iespaido mācību procesu, sevišķi praktisko daļu, nenoliedzam, bet, protams, ka šī pandēmija arī vēl nekur nav atkāpusies, un ir tikai viens variants – pieņemt viņu un strādāt tādos apstākļos, kādi ir, un mēģināt izdarīt to labāko, jo, ja nu gadījumā šāda pandēmija ievilktos 50 gadus, ko tad mēs darītu? Nu, mēs tāpat strādātu un atrastu savu ceļu cauri, un tas ir tas, ko mēs akadēmijā pilnveidojamies un mēģinām atrast vislabākos risinājumus iespējamos, un, nu, protams, ka mēs gaidām to brīdi ar nepacietību, kad mēs varēsim tikties klātienē ar studentiem, bet tikmēr mēs darām visu iespējamo, Lai turpinātu nodrošināt iespējami labāko mācību procesu. Balstoties pagājušā gada pieredzē, ir cerības, ka vasarā varētu būt kaut kāda atvieglojuma, un tādēļ, acīm redzot, varbūt, ka vajag nobrīdināt tos, kas iestāsies iespējams, ka mācības sāksies nevis septembrī, bet agrāk. Bet tas patreiz ir projekta līmenī, bet iespējams, ka līdz ar to mēs jau augustā jau aicināsim jūs uz mācībām. Domājot par to, ka ziemā varbūt atkal pasliktinās situācija un ka vasarā viņi varētu būt vieglāk. Jā, paldies, Māra. Jā. Paldies, Māra, jāk papildināja. Jā, tā ir informācija, esiet gatavi uz visu. Man liekas, šis brīdis un šis laiks ir tas, mums visiem ir jābūt ļoti elastīgiem. Un tāpēc, ja sāksies mācības augustā, tad viņas arī sāksies, un jums būs jāpielāgojas ātri, un tad, ja ziemā atkal varēsim vairāk studēt teoretiskās lietas, teorijas, valodas, lasīsim, analizēsim, jo, nu, skaidrs, ka tik ātri pandēmija nebeigsies, un to mēs arī jau daudz mēs nojaušam, un tāpēc būsim, bet strādāt jau gribas, un mēs turpinam, kā Kārlis teiks, neatlaidīgi tomēr iet uz priekšu. Tā, vēl kādi jautājumi? Tā, es tagad izēju savam sarakstam cauri, kamēr es skatos, es varbūt Kārlim uzdošu vēl jautājumu, ko, ja es būtu students, un es arī gribētu zināt, vai tātad stājoties iestāt, tad ir iestāja eksāmeni, vai komisija var nu, tātad otrajā un trešajā kārtā pajautāt vēl kādas uzdevumas, jautājumas, ko nozīmē tas radošais, ja tad radošie uzdevumi, varbūt varētu izstāstīt, ja, lai to procesu kāds parasti notiek, jo bieži vien tas mulsina un daudz nevar saprast, ko tad man jautās, kas man būs jādara, nu varbūt jā, jo mēs esam pieredzējuši Kārli paši iestāja eksāmenus un arī bijuši otrā pusē un arī pieņēmuši eksāmenus, līdz ar to varbūt Kārli apstāsta mazliet sīkāk. Paldies, Elmār, par neatbildamu jautājumu, bet... Ko nozīmē radošais šīs radošie uzdevumi? Nu, kā es jums varu atbildēt? Mēs mazliet būsim ar jums iepazinušies pirmajā kārtā, otrajā kārtā mums radīsies kaut kādi jautājumi par jums. Nu,
kas jūs, jūs tur bijāt tāds, varbūt vajag paskatīties, ko jūs par to domājat, vai, ja jūs stājaties režiju, tad kā režisors, ja jūs stājaties par aktieru, tad ko, vai abās reizes jūs bijāt tāds, tur pamēģināsim tādu, tad viņš, es nezinu, to nevar prognozēt, to var tikai pēc jums skatoties, mums radīsies kaut kādi jautājumi, ko mēs gribēsim pamēģināt, ja, un tādā ziņā mans labākais ieteikums ir, līdzīgi kā Elmārs teica par, iepriekšējo par mācību vecākumu jums jābūt gataviem uz visu, jums jābūt gataviem mesties iekšā, vienalga kāds uzdevums, es to eju un daru, kā es to brīdi vislabāk to saprotu, un, un nu, pateikt, kādi tie uzdevumi, to nav iespējams izdarīt, daži uzdevumi top tur pat uz vietas, tāpēc pat tagad viņas prognozēt ir, pilnīgi neiespējami. Paldies, Kārli. Tālāk jautājums. Diezgan bieži skolēni jautā, vai iepriekšējā pieredze aktieru mākslā, piemēram, teātra pulciņa, amatieru teātri, ir būtiska. Un pat, ir arī vēl citi jautājumi, vai tie kaut kādā veidā citi arī var traucēt. Es pastāstīšu atkal no savas pieredzes. Es esmu gājis teātra pulciņā no 5. Klases skolā. Es esmu arī darbojies arī amatieru teātra kolektīvā. Tā kā tas bieži vien tas liekas, ka daudzi to no tā kaunās vai vēl liekas, ka tā ir tāda pieredze, ko akadēmija Tas ir mīts, ka mēs esam tik briesmīgi, un saka, ja tev ir bijis kāda pieredze, tad esmu dzirdējis no daudziem, tikai nesaka komisijai, ka tu esi spēlējis teātri pirms tam. Un tās ir pilnīgas muļķības. Mēs taču visi nodarbojamies ar interšu izglītību. Mēs dejojam, spēlējam teātri, mēs dziedam. Ja? Tas tāpat jūs attīsta kā personību. Jautājums, vai tas palīdz? Viss ir, protams, ir atkarīgs. Mēs jau nezinām, no kurienes jūs nākat. Katram ir citi pedagogi. Jūs esat tik dažādi. Bet to, ko es no savas puses gribu teikt, mēs to vispār nevērtējam. Ja? Mēs to iepriekšo pieredzi, mēs vienkārši, ja jums viņi ir, tas ir forši, bet mēs vērtējam dotā brīdī, kādi jūs esat. Un ko jūs, itsevišķi režisoriem, kādi jūs izpratni par teātru, kā jūs kustaties, kā jūs dziedat, kā jūs, cik jūs esat brīvi un atvērti. Nu, tātad tas absolūti droši jūs varat rakstīt savu iepriekšējo pieredzi, tas ir ļoti svarīgi, un reizēm tā iepriekšējā pieredze var arī palīdzēt. Varbūt Mārei kāds papildinājums, jā. Jā, es piekrītu tam, ko tu teici, tiešām ļoti labi, ka jūs kaut ko darāt pirms tam. Teātris ir tik interesanta lieta, tas tikko trūka, ka jūs gribot kļūt par aktieru, izvairīsties no teātra pulciņa vai no jebkādas citas darbības, pašdarbības teātri vai tautas teātri. Droši. Galvenais nezaudēt dzīvību un neiemācīties kaut kādas obligātās klišejas. Klišejas nav vajadzīgas. Vajadzīga ir jūsu personība, jūsu dzīvā attieksme. Jūs spēja neslēpties, jā, jo projām es pateikšu pēdējo reizi, jo ir tā, ka ja liela daļa no jums, es saprotu, ka dažiem nav pieejama kamera, bet tik un tā liela daļa no jums slēpi savas sejas, tas nozīmē, ka tā aktiera profesija nav viņiem piemērota. Pilnīgi noteikti. Tas nozīmē, ka jūsos iekšā ir kaut kādas bailes, un tās bailes diez vai pedagogu spēs no jums izdzīt, jā. Ir jābūt spējai būt atklātam, atvērtam. Tā būt par aktieru, tā ir, zinām, drosme. Mm-hmm. Jā, pievienojos Mārai. Arī papildinot par režiju, daudzi jautā, vai ir jāzina kaut kas pirms tam par teātra režiju stājoties. Pirmkārt, ir jāmīl teātris. Ja tu stājies teātra režijā, nu, būtu labi, ja jūs tiešām mīl teātri. Sāksim ar to... Ir bijušas situācijas, ka daudzi stājas teātra režisoros, un mēs jautājam, kādas pēdējās izrādes tu esi redzējis. Un ja mēs saņemam atbildi, man neinteresē teātris, tad mums arī rodas jautājums, kāpēc tu stājies. Būtu ļoti labi, ja mēs redzētu jūsos motivāciju, ka jūs esat kaut ko saskatījuši. Var patikt, var nepatikt, kādi teātri izrāde. Mums ir svarīgi zināt, kas jums patīk teātrī, kāpēc kādas izrādes patīk, kāpēc tās izrādes nepatīk. Ir ļoti patīkami dzirdēt, ja jūs ejat uz teātri un stājoties teātra režijā, jums ir ko teikt.
Tāpēc nu, par teātra režiju jau pirms tam nekur neko jau tā īsti nevar iemācīties. Mārija arī to pateiks, teātra režiju vispār nevar iemācīties. Par teātra režisoru kļūst, bet kā kļūt, es joprojām nezinu. Tik un sāc skatīties pēc iespējas, tagad teātri ir ciet, aizvērti, bet tik un tā centieties noskatīties visu, ko vien jūs varat noskatīties. Ir ļoti daudz izrāžu ierakstu. Ir kriev valodā internetā ārkārtīgi daudz izrāžu. Skatieties arī tie jaunieši, kas kriev valodu nepārsina, lūdzu, skatieties kriev izrādes, viņas viss ir pieejams internetā, YouTube un tāpat arī filmas un labs aktieru darbus un ārzemju režisors. Ir ļoti daudz, kas pieejams. Skatieties pēc iespējas vairāk, īpaši tie, kas režisori uzstājas. Mm-hmm. Uzziniet, kādi ir režisori, kādi ir patreiz pasaulē slavenākie režisori, kādi teatra virzieni patreiz ir, kādi ir Vācijā, kādi ir Anglijā, kādi ir atšķirība, kādi Krievijā, kādi Latvijā, kādi Igaunijā. Viss ir pieejams, noteikti interesējieties. Tad vēl jautājums, tikko, kā atrast savu vietu konkrētā teātrī? Es gribu, īsti nesaprotu jautā, kā atrast savu vietu konkrētā teātrī. Jā, īstenībā tas ir tas, ko ļoti bieži skolēni jautā, kā es varu nokļūt nacionālajā teātrī, vai es kā režisors, kā es varēšu uzņemt izrādes Dailes teātrī, kā tu nonāc no studenta līdz jau teātra vai štata vai ārštata aktierim? Man liekas, šeit būs jau, te Kārlis varētu atbildēt. Nē, es varu atbildēt. Kā var nokļūt nacionālajā teātrī? Jāskāp tramvajā un jābrauc, jāizkāp pareizā pieturā ārā. Nu, protams, es saprotu, ka jums interesē, kā veidojās tās karjeras trepes, bet smieklīgi, ka Elmārs man iedeva šo jautājumu, jo es savu vietu teātrī neesmu atradis, un es tik un tā darbojos teātra lauciņā, un esmu ar to priecīgs un laimīgs, bet līdzīgi kā citās sfērās, nu jūs pabeigsiet, un protams, ka šis diploms jums vēl neko negarantē. Tie laiki, kad bija kaut kādas speciālas paredzētas vietas, tie laiki ir pagājuši, un nu, ja jūs sevi labi parādīsiet, ja jūs labi mācīsieties, teātrī aktieri visu laiku ir vajadzīgi, kā Māra teica, jauni, un ja jūs būsiet jauns un spējīgs, tad uz jūsu diplomu eksāmeniem nāks teātru darbinieki, viņi skatīsies, vērtēs, un ja jūs viņiem šķitīsiet interesants, viņi sāks ar jums sarunas, vai ar akadēmiju vaicās, vai ar jums par tiešo, un tā tālāk, un nekāda traģēdija nenotiks, ja arī jūs uzreiz pēc diplomu darba kāds teātra direktors nenotiers. Ja? Es strādāju teātra sfērā 11 gadus un neesmu nevienu reizi, nevienu dienu bijis nekur štatā. Ja? Un turpinu mīlēt teātri un kaut kādā ziņā domāju, ka man tieši šāds ceļš bija visvērtīgākais, jo man jau liekas, ka es tajā štatā būtu iznācis pavisam citāds nekā tagad, un tāds, kāds es tagad esmu, tāds es tīri labi patīk. Paldies tev, Kārli, par personīgo pieredzi, bet es arī papildināšu tas, ka mums ir sadarbība ar Rīgas Krievijā Latvijas Nacionāla teātra balerija. Absolūti to vēl nenozīmē. Tas, ka mēs aicinām stāties, viņi ir ieinteresēti jūsos, tas ir fakts, bet tas negarantē, ka viņi, tā es apstājos, es uzkāros mazliet. Tā, jūs mani dzirdat? Jā, turpinu. Jā, piedu, ja man kaut kas internets uzkārās. Jā. Viss kārtībā Maskava. Jā, es, tas, ko es gribēju teikt, ka jā, tas, ka teātri neko nesola, ka šīs teātri tikai
ieinteresēti un būs ieinteresēti varbūt vairāk sekot līdzi jūsu mācību procesam, bet teātri absolūti neuzņemās atbildību, ka viņi absolūti ņems un piedāvās visiem darbu. Un tā tas nekad arī nav īsti arī bijis. Tie, kas sev pierādīs ar labiem darbiem, gan aktieri, gan režisori, vienmēr tirgus ir brīvs, un varbūt jums piedāvās nevis Nacionālais teātris, bet Jaunais Rīgas teātris, un varbūt jums piedāvās Dailes teātris, varbūt jums piedāvās Neatkarīgā teātra lauks, varbūt Dertī Dīla teātro vai Ģertrūdes ielas teātris. Ja? Vai arī, es vēl piebildīšu, vai arī jūs ar draugu kopu nodibināsiet teātra apvienību kā Kvadrifrons un ļoti veiksmīgi darbosties teātrī nevalstiskajā sektorā un bēdu nezināsiet. Tieši tā. Paldies. Un tomēr es to gribu piebilst, ka tā ir priekšrocība, ka, par šo kursu īpaši interesēsies gan, Rīgas Krievu teātris, gan Nacionālais teātris. Tā ir ļoti liela priekšrocība. Tas nozīmē, ka jūs, jums būs pastiprināta saite ar šiem teātriem un tomēr daudz lielākas iespējas saņemt darbu. Man liekas, ka kolēģi var iezīmēt īstenībā vienu no arī tādām kultūras profesijas tendencēm, ko arī mēs esam apsprieduši arī karjeras semināros, ka ir šie projektu teātri arī, ka ir kultūrā strādājot bieži vien, tu tieši neesi vienā darba vietā no 8 līdz 5, tu esi projektos, viens projekts beidzas, cits sākas un tieši šāds formāts ir daudziem jauniešiem tieši saistošāks nekā varbūt šis rutīnas formāts, ka tu esi vienā vietā vienam teātrim piesaistīts. Tas ir mans komentārs. Paldies, jā. Vēl jautājums, vai mācības saturs abām apakšprogrammām tiek attīstīts un tiek ieviests kāds jauns Eiropas tendences? Mana atbilde būtu, protams, mēs ļoti daudz sadarbojamies arī ar viesmāksliniekiem, kuri brauc uz akadēmiju un pasniedz dažādas meistarklases. Gan nopietnākas, gan arī ilgstošākas, gan īslaicīgas, bet mums ir ļoti cieši saikne un katedras vadītāja Zane Kreitsberga ļoti intensīvi strādā, lai piesaistītu dažādas interesantas pasniedzējas no Eiropas, gan, laikmedīgā dejā, gan režijā, gan aktieru meistrībā. Šī sadarbības saikne un ir arī ir projekti dažādas teātrā augstskolas un notiek šī te pasniedzēju apmaiņa. Un tā kā par Eiropas tendence, man liekas, Eiropas tendence ir visas tieši šodien cilvēki, kas šodien strādā, tie var ir tās jaunākās Eiropas tendences vai tie tie Eiropas cilvēki, kas pie mums arī viesojās. Tāda būs man atbilde. Jā, piemēram, pie režisoriem pirms pandēmijas tagad jau nav iespēja atbraukt nevienam, bet pēdējais, kurš mums sniedz meistarklases, tas bija Maskavas režisors Dmitrijs Krimovs, nezinu, vai jums tāds vārds kaut ko izsaka, bet, manuprāt, izcils režisors un tāpat mums joprojām turpināsies gan ar viņu, gan, ar dažādu citu valstu profesionāļiem. Nu, mēs lēni tuvojamies arī finālam, vai ir vēl kādi pēdējie jautājumi, tad lūdzu rakstiet čatā. Ja vēl kas ir kāds, pēdējais jautājums, ko jūs gribat uzdot, mēģināsim atbildēt, bet, protams, mēs ļoti jūs visus gaidam iestāju eksāmenos, ļoti ceram jūs, gaidam jūs pieteikumus, bet vēlreiz atgādinu, tiešām lūdzu intensīvi pēc nedēļas sekojiet jaunākā informācija, protams, šodien mainās viss ļoti ātri un bieži vien kaut kas var pamainīties un tāpēc ļoti uzmanīgi esat ar informāciju un Latvijas kultūras akadēmijas mājaslapā sekojiet līdzi, lai neko nenokavētu, lai, redzētu kāds, kāds izmaiņas, tad tas ir tāds silti, ko es iesaku, lai jūs nepalaistu garām. Kād, vēl kādi jautājumi? Tas jautājums, cik reāls ir vēlākais ceļš uz izaugsmu ārpus Latvijas, tas jau ir tā jūsu privātā darīšana, jo jā, jūs kādu interesēt, tad šis ceļš ir ļoti reāls, ja jums
ja jūs nespējat nevienu pārliecināt par savu talantu, tad, tad tur neviens nevar palīdzēt. Tas ir tiešām atkarīgs no paša. Vēl diezgan bieži jaunieši mums jautā par kino aktieriem, vai mēs akadēmijā arī sagatavojam aktierus kino? Daļai jā, jo mums akadēmijā ir arī kinoskola, ļoti laba kinoskola, un mūsu aktieri un arī režijas nodaļas studenti piedalās mūsu kinoskolas režisoru darbos un, un piedalās diezgan daudz, un tāpat režisors un pedagogs Pēters Krilovs apmāca aktieris kino aktieris specifikā. Un tas, protams, arī ir ļoti atkarīgs no paša interesēm. Man liekas, te ir atkal jāmin lieliskā sadarbības starp mūsu audiovizuālās mākslas studentiem, kas uzņem filmas, īsfilmas, un, protams, ka viņi aicina mūsu aktieru mākslas un arī režijas studentus piedalīties šajās filmās. Tā kā es domāju, ka piekritīsiet, ka studiju laikā tās iespējas izmēģināt sevi gan aktieru lomā, gan režisoru lomā būs abās programmās noteikti. Un arī kino, jā, kino. Jā. Ir jautājums par precīzāk, par pakomentēt, kam īsti ir jābūt šajā radošajā CV, ko atspoguļot konkrēti no savas pieredzes? Tā, kuram tu jautā? Īstenībā varētu arī gan jums, gan arī Kārlim. Es domāju, ka viss, ko jūs attiecināt uz savu radošo pieredzi, ja? Nu, droši vien, tādu, kur jūs esat ieguldies un tādi, kas neaprobežojas ar biju vienā pulciņā divus mēnešus un pēc tam biju citā pulciņā. Tā varbūt īsti nav radoša pieredze, bet tā ir jūsu bagātība kaut kādā ziņā, bet tādā ziņā, kur ir jūsu interesi, ko jūs esat darījis saistībā ar savām interesēm, varbūt jūs esat piedalījies kādos projektos, jau varbūt jūs esat, nezinu, filmējies kaut kur, spēlējies kādā izrādē, veidojas kādu iestudējumu tā tālāk un tā tālāk, kaut kas, kas ir vērsts uz jūsu radošu izpausmi. Noteikti rakstiet, ja jūs spēlējat kādu muzikas instrumentu, arī kā ir ar dziedāšanu, jo šodienas aktieriem ir jāspēj būt gan muzikāliem, gan fiziski attīstītiem, gan dejot, gan ķermenim jābūt kārtībā, un tā tad arī šīs aktivitātes nu, attainojiet savā CV. Arī sporta aktivitāte. Tad fināla jautājums, kas arī tika iesūtīts, un es domāju, to mēs arī varētu šodien tikšanos pabeigt. Ļoti vienkārši jautājums, gan Kārlim, gan Mārais varētu uzdot arī, es pats mēģināšu atbildēt šo jautājumu. Vai radošumu var iemācīties? Radošumu var modināt. Radošumu var uzturēt, motivēt. Es domāju, līdzīgi kā Māra, ka tas radošums mums ir, jo viņš visur ir jautājums, vai mēs viņu, un cik ļoti mēs gribam to izmantot. Kad bērnam paliek garlaicīgi, viņš sāk ne tikai izdomāt, kā spēlēties, viņš sāk izdomāt, kā blēņas darīt un viskaut ko. Re, kur ir tas radošums? Un ja viņu vēl varētu virzīt kaut kādā konkrētā virzienā, tad no turienes kaut kas arī varētu sanākt. Un tas ir tas, ko akadēmija varbūt mēģina darīt, modināt šo radošumu un virzīt jau konkrētā virzienā. Paldies, Kārli. Tu tik skaisti atbildēji, ka es pat neatbildēšu, jo es tev pilnīgi pievienojos. Un laikam tas arī ir būtu viss. Ja jums ir kādi jautājumi, droši rakstiet. Aija saka, kur var rakstīt ja? Vēl jautājumus, jo mēs tad noteikti vēl centīsimies kaut kā atbildēt rakstiskā formātā, ja kaut kas ir īpašs. Aija iedot kādu informāciju pārējiem, lai mēs varam no jums atvadīties visiem. Mēs pateikt lielu paldies Mārai Ķimelē, paldies Kārļu Krūmiņam par šo sarunu. Mēs ceram, ka jūs kaut kas skaidrāks ir palicis, un ja vēl kaut kas nav, tad droši rakstiet uz Latvijas Kultūras Akadēmijas info. Ja? Jā, paldies liels Elmār, paldies Kārli, paldies Māra. Es domāju, ka tiešām šī saruna bija vērtīga, jo mēs varam tikai stāstīt par to, kā ir piedalīties iestāju pārbaudījumos, bet šie cilvēki ir
piedalījušies iestāju pārbaudījumu komisijās, viņi paši ir likuši iestāju pārbaudījumus. Un, man liekas, ka ņemiet vērā, ka šie padomi ir ļoti noderīgi. Un tiešām daudzi grib būt labāki, runāt Raini, kaut gan viņiem mutē neturas Rainis. Un man liekas, ka arī mēs ar runājot studentiem vienmēr sakam, izvēlēties to, kas jums patīk, un šos tekstus, ar kuriem jūs jūties ērti. Saņemt atbildes uz jautājumiem būs daudz iespējas līdz pat iestāju pārbaudījumiem. Sekojiet līdzi mājaslapā, rakstiet Facebookā, rakstiet Instagramā, rakstiet uz info@lk. Rakstiet tieši man ai.lūsa, tā kā visi mēs esam sasniedzami, jo mēs esam maza augstskola un tā individuālā pieeja nav attiecināma tikai uz studējošiem, bet arī uz mūsu reflektantiem, kur vidū mēs ceram redzēt arī jūs. Tā kā nākamajā sarunā tiksimies ar Raimondu Briedu un Andu Laķi, parunāsim par teorētiskākām studijām, bet paldies liels sarunas dalībniekiem un sarunas klausītājiem uz tikšanos citās sarunās.